Bet pagaidi, tagad pastāsti, kas notika ar to Armandu? Viņš tev zvanīja? Vai viņš tev rakstīja e-pastu tikai? Nē, viņš viltīgāks. Viņš rakstīja komentāru. Raksta komentāru Grandbedrē. Nu? Tavod, un tajā komentārā Grandbedrē, ja? Viņš vēršas, ka viņam vajag satikt cilvēkus no Ritīgos, vai ko stēviņas ir no Latvijas tautas, no tautas tribunāla, kam ir stāstījums no otrā pasaules kara ieroči, kam ir sabot, jo viņš viss tas ir vajadzīgs, jo viņš organizē, viņš grib atšauties, ja gadījumā viņa nāks šķipot mājās, saprot. Un to viņš raksta komentāros. Jā. Nu, galīgi traks. Nu, klausies tālāk, tas ir kaut kas. Un, jā, es jau, nu, zinu veselu sutku, jā, es pavadīju, nu, tā kā uz adatām, kā paķies. Es domāju, gan. Nē, man arī šobrīd, pagaidu, man šobrīd arī tāda situācija. Man šobrīd, kur katru brīdi var ienākt kaut kāda banda. Jā. Es aizslēgusies baigti. Nu, vai stāsti tālāk, nu? Kaldies, tas būs tāds skumos. Nē, nu, tu to visu vēl inusi. Iekāp Grandbedē un izseko tam Armandu, ko viņš raksta un ko es rakstu. Bet tad tas viss notiek tikai komentāros, ja? Jā, tas notiek tikai komentāros. Un tas notiek, tas notiek pēc tam, kad es esmu uzrakstījis vienu baigo rakstu. Man nopublicēja manējo rakstu gratis par šito taisni jautājumu, ja? Kad es jau brūku virsu tam Armandam, kad tas ir kaut kāds, zini, provokātors, kurš grib uzslidināt Rīgas pili. Es pat tur ieminējos vēl iekšā, ka tajā Rīgas pili, pirmkārt, slepkavība nav Helsinku 86, neatbilst ne garam, ne burtam, saproti, ja? Taisi notrādāk, ir vajag no to nācija organizācija speciāli tiesas, saproti, starptautiskas vērums tiesās noziedzniekus, kuru noziegumu vairs ir pierādīt samas noziegumu. Un es uzvaru baigo, kur rakstu to tīklas īstu. Tev būtu jau tāsies. Un šis te beigās ierast kaut ko atkal pretī, jo viņi tajā savā skudinājumā viņš tā saka. Es esmu atradus mežā. Es esmu atradus mežā. Nu, es vienkārši tev stāt, ļauj man pakaipot. Es mežā aizdeju, un atsegēju to mežu, atradu bumbu, 250-300 kilogramu smagu bumbu. Tur daudz dinamīts vīt. Es domāju, man vajag paligu, kas davam to bumbu, un pavārst apakšā zem Rīgas pili, un mēs skaita to tur prezidentu plēnā. Kaut kāds, nu, pilnīgs psihs, nu? Grantiņš viņu atbalsta. Grantiņš saka, tas jau nav nekāds terorists, tas ir tiekārši cilvēks, kam ir pilna vesela, kam ir pilna vesela, un viņš tiekārši tādā veidā grib literāri izlādēties, vai kaut kas tamlīdzīgs, vai ko Grantiņš tā pieraksta. Nē, nu, fenomenāli interesanti, tas viss ir sūts, bet pats galvenais, ka es pagaidu naktu uzrakstīju, zini, nu, baigo komentāru, taisnu par šito te visu lietu, jā, nu, kad ir lielākais idiotisms izdarīt noziegumu uz slepkavību kaut kādu, jā, un tādā veidā jau, tu jau to Levitu nenotiesās, taisnu tādā parādīs viņu par svēto motiklu, par Latvijas mūžīgo patriotu, Latvijas prezidentu, kurš ir aizgājis bojā tā kā Kennedys, vai kas saprotas, cīnoties ar nešķītajiem neliešiem. Cīnoties ar koronavīrusu. Nu jā. Un tad man mēs jau galīgi bija no Roraustījies tik atpratīgi. Saprot, tas ir vispār ārtās uz šitās. Un tas Grantiņš nopublicēja šito sūdu. Nē, nu tas Grantiņš nesaprot, kā vajag cīnīties.
Nē, tur ir cita lieta, atzīmēdot. Tur ir cita lieta, sakot, viņš speciāli taisa kaut kādu piāru, atzīmēdot, jā? Viņš ir izgudrojis, vai ar kādu apturlogu, vai ar kādu burvi, vai ar ko sarunājies, vai ko. Viņš tā, ka tev vajag uztaisīt kaut kādu super piāru, super kaut kādu, kad visi par to vien runā un tā tālāk, saproti? Nu, celt savu sakstīs, vai ko. Vai es tagad izdomāju tālāk uzrakstīt to vēstu, to viņam to, bet kad viņš publicēs, domāju, ka viņš publicēs viņu atsevišķā rakstā tagad. Nu, es par to esmu ārkārtīgi sajūsmināts. Un kur es pieprasu, dzirdi, tiesātu Egilu Levitu un Gunāru Mērovicu, ja? Par apzinātu sadarbību ar komunistu un čekistu pretlatviskajiem spēkiem. A kam tu to pieprasi? Nav prastījis. Kam tu to pieprasi? Ko? Nē, nu es deklaratīvi to pieprasu. Pagā, tu zini, tas ir pilnīgi šizofrēni, Valdiņ, tāpēc, ka tu esi Latviešu biedrības koda tiesnesis. Un tiesnesis ir kļuvis šizofrēns un pieprasa, lai ciet deklaratīvi, lai tiesā. Un pats viņš netaisās neko darīt. Nē, tas tur ir noziegums, es taču pierādu, ka tas ir noziegums. Bet kāpēc tad tu netiesā viņu? Tur ir, nē, tur ir, es, ko tu runā? Tā ir vajadzīga starptautiska tiesa. Kāda starptautiska? Mums pašiem ir starptautiskā pamatiedzīvotāju tiesa godzemes, nu? Nē, draudzi, nav draudzi. Vajag starptautisku. Nu, pagā. Valdi, tu šobrīd drusciņi nodarbojies ar pats mūsu darba graušanu. Jā. Saproti? No. Saproti, kas pa lietu ir. Jo, jo tad, kad tu šitā darbojies, tu sagrauti visu, ko mēs esam padarījuši. Jo tagad mums taisni ir jāsūta ārā tiesu lēmumi. Nedod Dievs, viņš to tavu šāvienu gaisā nopublicēs. Tad tu redzēsi. Jo saproti... Šāviens ir fenomenāls. Tik precīzi uzšāvusi, nekad neesmu, bet tu redzēsi. Bet tu šauj gaisā, nu? Tu šauj gaisā, tu prasi. Nē, tā ir informācija. Un galvenais, šitas, man godīgi sakot, likās diezgan šausmīgi tas raksts, ko šitas te Grantiņš nopublicēja par to desu maukšanu. Nu, tas ir nožēlojami. Nē, nu, tēsim augšam, nu, vīdijos, nu, skaidrs, nu, viņš visu laiku uzaugot. Viņš pilnīgi diskreditē tavu darbību. Nu, protams, ka tu. Tu nedrīksti tur neko zādu publicēt. Nu, tas ir dabrīgi, es esmu uzvelku uz tēsim. Pēc tam taču vispār neviens tavus lēmumus neņems nopietni, nu. Nu, viņam to var piedot. Viņam, bet tu jau savu vārdu tur liec. Tu pats jau redzi, gaidi, ka viņš nopublicēs tavus rakstus tajā. Kāpēc tu nedod man viņus publicēt? Latviešu biedrībā. Tev jau neviens neraksta, nelasa. Ar tev vajagot šito lēto kaifiņu, ka kāds palasa, kāds pakomentē, un tā tu tur ņemies pa to bedri. Un ārā tu no viņas netiec. Man nav jātiek ārā. Es esmu skatījums 86. Nē, Zaķī, tu esi Latviešu biedrības goda tiesnesis. Un tu to pilnīgi neizmanto un nedari neko. Es tev pateicu, lai tu uztais lēmumu par to, ka tā Latviešu biedrība tika iznīcināta 18. februārī. Jā. Un tu esi uztaisījis. Tu vismaz esi sācis viņu rakstīt? Katru dienu rakstu. Tev ir jāraksta tas tiesas spriedums. Tu esi sācis rakstīt noziedznieku sarakstu, aizdomās turēto lieciniekus.
Tu esi sācis rakstīt to visu. Sūti man... Iedot viņam informāciju. Iedot viņam informāciju. Nē. Lai viņi varētu tā kā pēc grāmatas, es viņu pazīstu, izteicīt, izlikļdēsīt to vidās. Nē, daudz viņa. Nu, liecinieku to atsūti man. Un es tev palīdzēšu uztaisīt to lēmumu, bet tas ir tas, kas ir jādara. Ejam tālāk pa tēmu. Tātad, tas Armands, ja, un tur sākās mazs kāds polemika tagad, ja, un paldies Dievam tur tādā ailīti, un tad vēl tur kaut kāds tur, kas ir tur uzrakstījušies, ja. Bet, nu, ir baigi, redzi, viņi vai guda tie šeks kropļi ir izdomājuši, savot, viņi taisas, viņi ņem savu variantu. Nu, viņiem vajag mani nostakot, un pie tam viņi tagad no vienas puses aicina valsts drošības šitot, Satversmes aizsardzības biroju un knābus un visu šitos sūdz, lai tie mani stakko nost un visi, ja, un arestē un nošpicē. Un no otras puses, tā saucamos radikālos nacionālists, ka Fremantāls ir augstākā cūka, kurš negrib uzspridzināt valsts prezidenta Levitu un Rīgas pili negrib uzspridzināt, saproti? Jā. Ka viņš ir gļēva cūka, saproti? Izcināmu gļēva cūka un aicina Linātu Granciņu pārskatīt, jo viņa komandā esot iepelnājies kurmis. Un tad es esmu domāts, ka grauļi, gļēvā cūka, grauļi, cilvēks, kas aizstāv Levitu, Levitu tiesības būt tiesātām, nevis uzspridzinātām augšā sabos, ar visu to. Ai, un tas ir tāds humors, un es pēc tam arī uzrakstīju, ja? Tad es vēršos pret to, tam Armandam es saku arī, tad, nu, kad... Taču nav nekāds prāta dāps uzspridzināt to Rīgas pili, ja, kur atrodas mans īpašums, Jāņšaks Krūštēls. O, jā, ak, Dievs, nu gan tu sīkumains paliki. Jā, kas maksā pats mazākais 2,5 miljonu dolāru, saproti. Ai, nu beidz, liecies mierā savu Krūštēlu, jūs man nespridziniet manu mīļo Levitiņu. Nē, visi mani bērniņi, Levitiņš un viņa Andriņa, tie taču abi divi lieli masu slepkavas, bet arī mani bērniņi, un es arī viņus sargāšu. Es zinu, tā vīt. Un kaut vai tas... Un nedrīkst šitā salīdzināt tavs tur stulbais īpašums. Jā, un tas... Un dzīvi cilvēki, tā jau nu nevar salīdzināt. Jā, un viņš, klausies, es te ieliku iekšā tavējo šito, tas fenomenālo cīņu ar to parādu piedzinēt, to cūku, kā tu tur esi. Kāpēc tu viņu tik riebīgi apsaukā? Tā mana skolniece, viņa paties, lai man biežāk zvana, ka es viņu atkodēšu, nu. Jā. Nē, un es to ieliku iekšā, tad tūkstošiem Latvijā ir izskatījuši to tagad, savot. Jā. Tas materiāls ir iekšā visās vietās, es viņu visur liek iekšā, nu tas ir kaut kas ģēņāls. Es saku, lūk, kā vajag aizstāvēt latviešu tiesības, savot, jā? Jā. Nu, un tur tālāk saita šitāte, jā? Nu, kaut kas ģēņā, nu tu, es tev visāk dziļāko apjūsmu un pateicību par to, jā? Miļumiņ, bet mums tagad notiek lielie manevri. Tā kā tu, nu, lūdzu. Tu nevinā pa manevriem, tagad es tev zvanīju speciāli, lai uzzinātu, ja? Es pārēju jaunā posmā pilnīgi, ja? Man ir stratēģija tāda, ja? Tātad, mana stratēģija ir kāda? Izvirzīt Linātu Grantiņu padomju un postpadomju laika cilvēku tiesību aizstāvības jomā Nobel prēmijai nominēt. Saproti? Un es esmu kā būdoks. Saproti, kas paliet, jā? Un es neko trakāku vispār neesmu dzirdējusi. Un klausies. Pie lielākajiem fašistiem, kas dod Nobel prēmiju, tagad nabaga Linārtu tur vilk. Pārējais, pagaidu, klausies.
Un pat tik ir divas šitās te komitejas, Norvēģijas komiteja un Zviedrijas komiteja, saprot, ja? Tad uz abām grūst. Lieta tāda, ja, kad viņiem zināmā mērā pastāv kaut kāda veida, teiksim, nu, satinsība vai kaut kas tam līdzīgs, ja? Ja viens nenopublicēs, otrs var nopublicēt vai ko, jo pierādījumi ir absolūti graujoši. Bet, Zaķī, tavs naivums nav smuks. Nu, nav, es nevaru tev iemācīt, kas tas viss ir. Bet tagad tu man ieklausies, es te esmu ilgi dzīvojusi, ja, un es zinu, kas viņi ir, šitie nobeļnieki. Tie ir viņi, kuri šobrīd pārvalda visas komunikācijas pasaulē. Viņi arī Krievijas caram uzdāvināja zelta telefonu, un pēc tam sākās revolūcija, ja. Jo viņi zina ikvienu vārdu. Tie ir skandināvu Ericsson firma. Ja? Viņi pārvalda visu pasaules telekomunikāciju tīklus iet caur Ericssonu. Un tie ir viņi, kuri vada šo pasaules īpašumu nozakšanu un cilvēku masu slepkavību. Un tu viņiem tagad gribi lūgt palīdzību? Nesmīdini. Nē, ne tik vien palīdzību, man ir fakti. Man ir fakta materiāls, faktoloģisks materiāls, tāpēc neapgāžama fakti, ja. Bet Latvijā ir tikai viens cilvēks, kurš ir strādājis divus periodus. Viens periods, cik tur ir kāds 6 gadi, ja, vai 5 gadi, 5 gadi, sveiksim, ja, pirms 4. Māja valsts. Un 20, cik tur 30 gadi pēc 4. Māja valsts postpadomi un padomi laika cīnītājs. Tādi Latvijā neviens nav. Mēs nevienu nevaram uzrādīt tādu. Ne tu tur vari kandidēt, ne kaut kāds cits, ne Gunārs Asta, nekas neviens. Tikai un vienīgi var kandidēt desu aprakstītājs. Jā, nu, bet tas tomēr ir traģiski, jā, kad vienīgais, ko viņš varēja pateikt tam, ļoti, ļoti lielajam kara noziedzniekam Levitam jā. Ir par desu, nu. Man godīgi sakot, tas nepatīk, jā, jo arī nepatīk. Jo es ļoti priecājos, ka Levitam ir desa, un varbūt, ka viņš vēl to desu izmantos, jā, un varbūt, ka tur vēl kaut kādi jauki cilvēciņi radīsies, jā. Jo es domāju, ka viņš būtu ļoti labs papiņš, ja viņam nebūtu jāstrādā uz masu slepkavām, ja? Tātad masu slepkavs viņu aiz Škvarņika paņēmuši un uzsēdinājuši uz naudas adaptas, ja? Redz, ka lietu. Neaizmirst vienu. Viņš bija Latvijas ceļa dibinātājs, un viņš bija pirmais tieslietu ministrs. Es ar viņu personīgi tikos kretīnu. Es zinu, viņš ir masu slepkava, ja? Bet viņš ir vislielākais latviešu tautas masu slepkava, viens no vislielākajiem. Bet tas ir tik brīnišķīgi, ka viņš ir uzrāpies uz troņu, un mēs tagad varam, kā sacīt, jāsaka. Tas ir brīnišķīgi vienkārši, tas ir skaisti. Tas ir kolosāli. Un viņš Japānā, tur pie uz Japānas ķeizara kronēšana aizbrauc, un tur tādā lielā zelta ķēdē uz krūtību gozējās, un viņš aptaču kaut kādu maso, un to viss ir sadāvinājuši par lieliem nopelniem, protams, mūsu tautas iznīcināšanā un arī citu tautu iznīcināšanā. Bet ne jau viņa desu mums vajag tiesāt, jā. Jo redz, tas cilvēks jau īstenībā ir talantīgs, jauks un brīnišķīgs. Viņš vienkārši ir ielikts, viņam ir iedots tāds darbs būt par kara noziedznieku, par masu slepkavu. Paklausies, kas par talantību viņam ir. Viņš ir mācījies tajā Mincers gimnāzijā. Mācījies, jā? Jā. Un viņš arī darbojies kopā ar Austri Grasi, saprot. Austri Grasis man ir izbrauks, saprot, nu. Un no, tad arī viņš tika deleģēts, saprot, šeit uz Latviju, jā? No tās tautas universitātes Abrene, jā? Kā delegāt uz pilsēņu kongresu šitā te, un visiem šitiem, te zinu, Latvijas atjaunošanas prāda rīdiem. Nu? Tas vēl būtu tas mazākais, bet tā viņa sieviņa, tā Andriņa, tā jau vispār ir čikse. Tā jau, iedomājies, viņa 30 gadus ir sūkusi ārā
embrijus no Eiropas sieviešu dzemdēm. Jā. Tu domā, viņi piemērījušies ir tādās lietās arī. Bet ko tad viņi citi darījusi? Jo, haidi, es nezinu. Jā, jā, jā. Tas ir ļoti nopietni, jā. Nu, katrā gadījumā tagad Epšteina jautājums tiek pacelts, saproti. Donalds strādā ar Epšteinu nosauktajiem cilvēkiem, saproti. Nē, nu neesi tik naivs, ja? Tā visa ir melu propaganda. Donalds neko nestrādā, viņš ir tikai ļaļka. Tie ir meli, pilnīgi meli tie ir. Es tikko vakar, tu pasties man draugos to sarakstu, ko tas Donalds ir ielicis. No viņa mājaslapas, no Donalda the White House mājaslapas, es nopublicēju listi, kādus uzņēmumus viņš atbalsta. Pārējie var sprākt nost, jā. Tagad būs šausmīgākie laiki, ja Donalds varēs. Tieties mierā, tur nedrīkst būt skaudīga. Tu esi pasaules ķēniņiem, un tev nedrīkst būt nevis mazākā skaudība. Ko? Kāda skaudība? Beidz man apsmiet. Nu, gan tu pateic. Kāda man skaudība? Pret šitiem noziedzniekiem. Nē, draudziņ, kļūda. Tev vajag... Paklau, Valdi, tu man neteiksi, ko man vajag. Ne tu ko redzi, nekā. Tu tikai sēdi grānsbedrē, un tu tikai sēdi grānsbedrē, un tu nespēji uzrakstīt pat nevienu lēmumu kā tiesnesis, ja? Un tu man nemācīsi. Jā, nu piedod. Tā tas ir. Un tagad rītam piezvanīju. Šīs aizdevums ir 180 km no Rīgas, pa 1000 eiro nopietas 300 ar dzīvokli. Aiz Jēkabpils, Daugavas krastā, otrā pusē. Jā. Zirdi? Jā, jā, jā. Nu, otrā pusē ir Daugavpilī. Nu, tajā pusē, savoči. Jā. Nu, tur vispār nav laba vieta. Tur viss ir radioaktīvs no Ignalīnas. Tā nav laba vieta. Nu, labi, labi. Nu, bet to mēs viņam neteiksim, jo viņš uz turieni pārģājas manējais personīgais privātais rīts. Nu. Un tur viņš tagad dzīvo. Es viņam rakstu, jā, lai viņš ieraksta, lai glāb man kaut kādā veidā. Zin, kādu komentāru ieliek, vai ko tad, kad šī te bija tā krīze. Paklausies, Valdi, man nav laika ļaļināt. Man ir tagad jātaisa lēmumi, kurus tu neesi uztaisījis. Jā, haidi. Nu, labi, bet virzi tu kā Latvijas ķoniņiena un Zviedrijas ķoniņiena virzi desu speciālistu par Nobel prēmijas laureātu. Mēs visi no tā iegūsim, dzirdi? Nu, jūs nodarbojaties ar muļķībām tur, saprotiet. Es jau sen esmu visas tās firmas sen jau slēgusi, ja? Viņas visas ir jāpārorganizē mūsu virsvadībā. Mums nav jāraksta noziedzniekiem nekas, bet mums pašiem ir jāraksta savi lēmumi. Un tev to... Viņiem ir nauda, viņi dod Nobel prēmiju. Viņiem nav nauda. Tā nav nauda, tas ir masu iznīcināšanas ierocis, kur viņi piešķir tikai tiem, kuri gatavi slepkavot. Un kamēr mums ir oksa, un šobrīd taisni notiek sapulce Latvijā, kur šis jautājums tiek izlemts, ka notiek pārēja uz oksas vērtspapīriem. Tu gribi teikt, ka tu nerakstīsi ne Norvēģijas, ne Zviedrijas komitējai Nobel prēmiju, komitējai ieteikumu piešķirt par cilvēku tiesību konsekventi aizstāvību. Kas tu jocīgs esi? Mēs esam aiztaisījuši visas šīs noziedzīgās firmas par kara noziegumiem. Un mēs varam attaisīt. Jā, jau mēs esam aiztaisījuši, mēs jau mums priekš tādas lietas attaisīt. Bet tev nav vajadzīga Nobeļa, viņš dinamītu uztaisīja. Ne jau viņš uztaisīja bērnu ratiņus. Nobels ir dinamīta radītājs. Paklausies, tajā pašā gadā, kad viņš uztaisīja dinamītu, tieši tajā pašā gadā latviešu intelektuālais kolektīvais spēks Rīgā izveidoja latviešu biedrību. Saproti, kas ir civilizācijas fenomenālākais kolektīvās analītis. A kāpēc tad tu nepiešķiri latviešu biedrības vārdā kaut kāds apbalvojums? Tāpēc es to daru tādēļ, ka fenomenāli neviens nezinu.
bet Nobel prēmijas laureāts ir Sakharovs, ir Solženītins, ir visādi cilvēki, saproti, nu, cilvēki tiesība aizstāvi. Tas ir Mandela, saproti, un visādi. Un dēļ tā, ka tu šitā domā, mēs nekādi nevaram dabūt tavu atbalstu. Tu visu laiku šauj gaisā. Tev ir visādas pilnvaras, tu vari patīstot. Atkal ditukam visu pašam jādara. Kas jūs nenormāli esat? Nu, kā es varu visus jūsu darbus izdarīt? Nu? Nē. Paklausies, to Leifu esiet diarhi. Saproti, nu? Ā, tā mums ar Leifu visu jāizdara. Visas cilvēces darbus jāizdara mums ar Leifu, jā? Visus nē. Tu vienkārši vien, teiksim, pannas uzsildīšanu var uzticēt Leifam. O tu pats ieliet iekšā pankusiņu mīklu, nu? Tu man esi baigi sadusmojis tagad. Ies par savam kaķim ar kāju vai es ko. Es taču neiešu savam minču, kam spirt. Nu, jocīgs tu cilvēks. Zita, tu esi kolosālā. Bet, nu, žēl, ka es tev nekādu nevaru pierunāt darīt lietas, kas jādara. Tu vienkārši izšauj visas savas skrotis. Visas savas skrotis tu šauji kaut kādā miglā. Nē. Es vispār vēl neesmu nospiedis sprūdu. Tu izlasi vispār, iepazīsies ar šito te Armandu, jā, un uzraksti vienu komentāru, jo man baigs... Paklausies, Valdi, tu saproti, ka cilvēkam, kas dara visus jūsu darbus, nav laika nodarboties ar jūsu stulbumiem. Saprotu. Tu tagad gribi, lai es vēl tam kretīnam tērēju savu enerģiju. Nepietiek, ka jau es ar tevi runāju. Pilnīgi bezjēdzīga saruna, pilnīgi neko tu neuzņēmies darīt. Tu tikai man stāsti, ar kādu šizofrēniju tu nodarbojies. Nē, nu, kad satiksimies, tad tu varies man nospārdīt tā kā, jā. Man nevajag tev nospārdīt, jā. Es to gulšu tavā priekšā, ka satiksimies. Man nevajag tev nospārdīt, man vajag, es tevi mīļi lūdzu, sāc. Speciālā pufaikā es būšu ieģērbies, parlām pufaikā. Lūdzu, raksti tiesas lēmumu par Latviešu biedrības iznīcināšanu, uzraksti lūdzu liecību, viņas nav. Ja tu nevar uzrakstīt spriedumu, uzraksti vismaz liecību par to, ko tu piedzīvoji. Kas ir tie noziedznieki? Tas jau ir dot kādam sūdam izkopēt visus manus interneta rakstus, ja? Tur sanāks tāda grāmata, zini, 1500 lapusēm. Nu. Ja redzīt, tu tos skrotis, tu esi izšāvis ar to grāmatu, tu neesi uztaisījis. Es nevaru, nu tāpēc, kad man katru dienu ir uzbrukumu. Tādi mēs esam. Es neesmu štabā, es esmu pirmās pozīcijās, kur iet divcīņus durkļiem, saproti, nu. Un man ik pa laikam jāatgaiņā ir... Labi, mīļumiņi, pagavarīļi, apiet ničivo, rezultāta nietu. Nevajag nemūties izlasi, lūdzu. Un tu tā esi pieķēries tam desu grantiņam, kad visu savu enerģiju tu norodz bedrē. Paklausies, ko ar kādu sumu es iesāku un nepabeidz par manējo žīdu, ja? Man žīds tātad dzīvo tagad 180 km no Rīgas, ja? Trīs ir tāp dzīvoklī, kur viņš nopirka otrā stāvā, trīs stāv mājā, vidējā podiesdā, ar visām ētībām. Trīs ir tāp dzīvoks fenomenāls vispār, savot. Jā. Par 1000. Un tur viņš tagad dzīvo, un es viņam lūdzos tagad, lai viņš man palīdz, savos, un tomēr žīd smadzen, un šis tagad arī palas bija šī čoviekām. Pagad, ko tu teici, pa 1000 eiro tādu var tur nopirkt jau, ja? Jā, tajā pašā mājā maksā 1000 eiro, trīsi stabu dzīvoklis otrajā stāvā, no visām pusēm silts, ar balkoniņu, savot, loģiju vai ko, jā, nu. Nu, vienkārši ir fenomenāli. Blakam Daugavu. Super, jā. Vienā pusē Daugavu, otrā pusē lauki un kas, nu vispār, nu, tā ir kaut kāda paradīze zemes. Es tur biju, es viņam palīdzēju pārvest visus tos mākslu. Un piekabi, mēs noierējam piekabi pa 15 eiro, paņēmam piekabu uz sutku, jā? Jā. Un tā piekabi tāda baigā, un tad tu sakrāmē pilnīgi visu iekšā, tā piekabi. Ne, nu, pa piekabi man lūdzu nestāsti, jā? Man nav laika. Bet ja tev pašai vajadzēs vest visādus mans, tad tev būs tagad zināms, kā to var izdarīt.
tā teiksim, maksā 15 eiro. Un tu tagad tā, ja turpini, un tu turpini. Nu, nerespektētu manu lūgumu. Nu, piedod. Kad satiksimies, varēs nospārdīt manu kājām. Es taču neiešu jūs spārdīt visus trakos, nu. Jūs jau mani mīļie mani trakulīši. Es pasūtīšu par lanu fufaisiņu, lai man uzšuļ. Vat, nu, pasties, kādas muļķības tu runā. Priekš, kā man ar tādām muļķībām pretīgām nodarboties? Nu, piedod, lūdzu, nu, piedod. Bet, nu, tādi jūs esat visi jukuši. Dītīti bija. Mīļu viņu, saulīti, nedusmojies. Kā es jau nedusmojos, bet visi... Ne tiki pie viņa klāt. Nē. Viņi tagad, ja tagad, viņu vispār, tagad viņu vispār ir... pieņēmuši, uzrakstījuši papīru, kad viņi tagad ņem nost vispār Rūtai tās juridiskās tiesības viņu ietekmēt. Viņi ir nozaguši arī Rūtu. Rūta joprojām ir kaut kur iespundēta, nozakta. Jā, un... Abi divi viņi man ir nozakti. A tev kā vecmāmiņai? Ko par to, teiksim, tādā gadījumā, ko par to saka Eiropas Savienības jurisdikcija? Tev jau neviens neiestāstīs, ka tādas nav. Tev neviens neiestāstīs, ka tas viss ir viena mafija. Pat tagad, kad visa pasaule ir arestēta, pat tagad, kad visa pasaule tā apvienoto nāciju mafija ir arestējusi, tu joprojām gaidi, ka viņi visu sakārtos. Apvienoto nāciju organizāciju pašlaik nevar ignorēt. Tas, ka tu viņu ignorēji, tā ir vienkārši... Es viņu neignorēju, es esmu viņu aizslēgusi un pārorganizēju. Mm-hmm. Es to izdarīju jau 17. Gadā. Jā. Un ja tu nebūtu iesprūdis Grandbedrē, būtu palasījis mūsu mājaslaps, tad tu būtu to zinājis. Es lasu visu tavus mājaslaps, nebūs tavus mājaslaps. A kāpēc tad tu to nezini? Kāpēc tad tu gaidi kaut ko no cilvēkiem, kuri ir arestējuši visu pasauli un taisās viņus sačipot un novārīt ar 5G? Ko tu gaidi no viņiem? Es neko negaidu. Es taisu notrādāk. Es vienkārši šeit meklēju kaut vienu sabiedrotos. Nu, bet es tev es vēlreiz saku, tev ir pašam jāraksta tiesas lēmums, nevis jāmeklē citi. Visi gaida, ka kāds cits jums uzrakstīs visu. Paklausies, ja tu esi... priekšējās līnijās, kur nāk visur cilvēku ar štikiem un kas tev durs... Tieši tad tu vislabāk to vari izdarīt. Es jau savu cīņu esmu izcīnījis savā laikā. Nu labi, tad nelikvidē manu laiku, ja man viss jādara. Davai, Valdiņ, paldies tev pa zvanu. Man ir jāiet rakstīt tie lēmumi, kurus tu neraksti. Un izlasi vispirms, jā, bet vispirms... Neraksti, nu es taču nelasīšu jūsu suņa mūrgus. Es jau pietiek jau, ka tu man to desu liki izlasīt. Man jau viss, es vairs tajā lapā vairs nekad neiešu, jo jūs esat pilnīgi diskreditējuši sevi. Pilnīgi, jūs ar to rakstu esat diskreditējuši sevi. Pilnīgi. Šokolādes saldējumu dabūs. Jo desiņas mīļās, tās ir brīnišķīgākās auglības mantiņas. Un šitā noskausta Levitiņam, ka viņam ir brīnišķīga desiņa, kas strādā. Nu kā tā var uzvesties? Jā. Lai taču viņš priecē visas meitas, lai tik viņas augļojās. Tas, kas vajadzīgs. Nu, protams, jā. Labi, mīļa, bet čau. Čau. Briesmīgi laiki.